Radrošajā telpā ik pa laikam kāds ienāk, lai atstātu savu ierakstu. Tie ir gan ieteikumi, gan skarbi pārdzīvojumi. Lielākoties par pārdzīvoto seksuālo vardarbību, cilvēki ir gatavi runāt pēc 10 līdz 15 gadiem. Sarakstīšu cilvēki tās pieredzes, kas varbūt ir dažādas, ir tādas, kas ir varbūt kaut kāds mirkļa, aizskārums, kurš varbūt cilvēkam vienkārši ir iespiedies atmiņā, un ir arī tādas pieredzes, kuras ir dzīvi ietekmējušas mūs, un neatkarīgi no tā, cik gadi ir pagājuši, vienmēr var gan vērsties policijā un vērsties pret šo pārdarītāju. Visi atstāti ieraksti tiks safotografēti un vēlāk analizēti. Psihologu uzsver, riski ir klātesoši, un katram vecākam ir par šīm tēmām jāpainteresējās un jāizzina. Mēs redzam gan jaunākus cilvēkus, pusaudžus, gan arī cilvēkus, kas jau ir gan lielākos gados, un kuri stāsta, ka manos laikos par to runāt nedrīkstēja. Man bija aizliegts par to runāt, un varbūt tās, ka tikai vēlāk, tikai šobrīd viņi īsti saprot, ka aizlieguma vairs nav. Drīksti par to runāt, drīksti just. Radrošā telpa būs atvērta vēl tikai rīt, bet pēc tam informācija būs pieejama centra tīmekļu vietnē. Madara Līcīte, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.